ehkäisee uusimmateista, missä teisiä firmoja. Igaunie mēs patikām ateisījām otro, Igaunie vēl vairāk patikām. Cerēsim ateisot trešo objektu. Mēs Igauniem būs jau kā brāļi tuvākie un viņi teiks, ka okay, bez mums nevar iztikt. Mēs tā gribētu un mēs arī to gribam te panākt. Panākums jau ir tas, ka ļoti labi kvalitāti. Ekoloģijas sēdiem nav sintētika un pieejama cena. Un to mēs gan Latvijā, gan šeit to darām. Migami domāja, cerēs, ka cilvēks valsts ir. Un mēs lepojamies ar to, ka mēs neesam taisījuši pa savu naudu. Igauni par to maksā, un Igauni mūs aicina. Un Igauni, kā jūs redzat, iedēla vislabāko vietu, vienu labāk ar viņu. Tā kā mēs lepojamies ar savu darbu un ar labu sadarbību ar Igauni. Cik šis Jā. Laikam es to varbūt no gribētu izpaust, jo mums ir Igaunu partneri, domāju, lai viņi vairāk par to runā. Bet nu, tas ir vairāk kā mīļa. Jūs jau minējāt pārskatās, Jūs redziet, gribu pateikt sekojuši, ka mēs taisam to ēdienu tā kā savam bērnam. Un kā es savam mazdām teicu, vai tu Albertā man lepojies? Viņš saka, jā. Saka, kāpēc? Tāpēc, ka pie tevis es jau reizi. Es atkal varu lepoties ar to saviem kolēģiem, ka mēs ēdienā sintētiku neliekam. Un lai nestāst neviens, ka mums ir kaut kā, mums nav sintētika. Un mēs maksimāli cīnāmies, lai tā sintētika nebūtu. Un tas ir tas veiks, ka tā cena, pieejam taupi.